Ja tev nav heiteru, tad es tev ieteiktu padomāt, ka tu dari kaut ko nepareizi. Tavi heiteri ir tavi lielākie fani. Tie ir tie cilvēki, kas tev nesekos, bet skatīsies visu tavu stories. Paldies viņiem, jo pateicoties viņiem man ir vairāk skatījumu, vairāk laiku un tas man nes kaut kādā veidā ilgtermiņā arī naudu. Čau visiem, mani sauc Valters Vestmans un šis ir raidījums Jauni un bagāti, kurā es uz sarunām aicinu foršus interesantus latviešus, kas ir sasnieguši foršas lietas vai karjerā vai biznesā vai privātajā dzīvē. Un šodien pie manis ciemos ir Evelīna Pārkere. Evelīna ir uzņēmēja, influencere, youtubere, aktrise un manuprāt ļoti, ļoti mērķtiecīga personība ar tiešām augstām darba spējām. Evelīna ir samērā nopietni un aktīvi sākusi veidot saturu sociālajos tīklos jau 13 gadu vecumā. 17 gadu vecumā viņa ar šo jau spēja principā nodrošināt sev dzīvi, izvākties no vecāku mājas un dzīvot pati par sevi. Un Evelīna ir bijušas individuālas sadarbības, kas ir mērāmas tiešām jau vairākos tūkstošos eiro. Viņas sekotāji skaits sociālajos tīklos kopā pa dažādām platformām pārsniedz 200 tūkstošus cilvēku. Un tas būtu tā, it kā Evelīnai sekotu visa Daugavpils, Liepāja un Jelgava kopā. Un tagad es diezgan droši varētu teikt, ka Evelīna saprot, kā strādā sociālie tīkli, kā strādā mārketings, kā strādā pārdošana. Evelīna ir arī uzņēmēja, viņai ir rotaslietu uzņēmums Avalion, kā arī viņa ir viena no līdzdibinātājiem jaunuzņēmumā Riskmi. Evelīna, čau! Čau! Paldies, ka esi ieradusies! Paldies, ka uzaicināji! Vai es kaut ko palaidu garām? Nē, pilnīgi tā kā Wikipēdija. Ok, forš, paldies! Jā, jo pareizi, kad gatavojos raidījumam, tad vienmēr ir tāds maziņš satraukums, varbūt kaut ko palaidu garām, varbūt kaut ko pārpratu vai pateicu kaut kā citādāk. Viss pareizi. Ok, forši. Apsveicu ar lielu soli uzņēmējdarbībā. Paldies, Lāz. Kādas sajūtas? Daudz darba, daudz stresa. Okay. Bet, tu par aplikāciju tieši. Jā, aplikācija ir riskmīs. Saprotu, decembrī jums bija... Mēs nolaunčojām decembrī, jā, mēs palaidām, mums bija launch pasākums 9. decembrī. Un tad tagad, jā, mēs viņu esam palaiduši visā Eiropā. Tad es tagad, vienkārši, ka viņi ir pieejami Eiropā, teiksim tā. Tad es tagad domāju par visiem nākamajiem soļiem, kā man izvest to aplikāciju ārpus Latvijas. Ok. Jā. Un arī lietotāju skaits aug, ir jā. Plus mīnus tā, kā gribējās starts? Jā, absolūti. Mums ļoti strauji viņš uzgāja, tā ka mums bija pasākums, bija 4000 lietotāju līdz pat pasākumam. Tad es... Pusotru mēnesi pēc mana partnera lūgumiem neko neliku sociālajos tīklos, jo mums bija tāds atkļūdošanas process aplikācijai, kur mēs labojām dažādas kļūdiņas, saucamās bugs, pievienojām dažādas jaunas funkcijas, kas mums nebija, jo kāpēc, lai es reklamētu produktu, kad cilvēki ieiet, un tad viņi ieiet un uzraksta viss slikti, mums nekas nepatīk. Tā kā es pieklusu uz to reklamēšanu, tad es burtiski nedēļu divas atsāku atpakaļ reklamēt, tagad mēs esam kur pāri 6000 lietotāju. Tā kā jā. Cilvēkiem, kas varbūt nav neko dzirdējuši par to, kā tu, teiksim, īsumā ieskicētu, kas tā ir aplikācija, ko viņa dara? Jā, tā ir iepazīšanās aplikācija, bet ne tikai kā iepazīšanās attiecībām, bet arī draudzībai, jo tur ir vienkārši viena parasta poka, ko tu var atzīmēt tikai draugiem. Un tas, ar ko mēs atšķiramies no citām iepazīšanās aplikācijām, ir tas, ka ja visās aplikācijas tu vienkārši svaipo uz cilvēkiem, uz viņu bildēm, sejām un 3 sekundes laikā izdomā patīk vai nepatīk, tad mūsu aplikācijā tev nedaudz jāpastrādā, lai tu iepazītu cilvēku. Un mēs izmantojam mākslīgā intelekta avatārus, tad attiecīgi, ka tu iekšā aplikācijā pirmais, ko tu izdari, tu izveido savu avatāru, un šis avatārs atspoguļos tevi aplikācijā. Un tad tu pievieno savu izaicinājumu. Tas varbūt dažādās kategorijās. Iedot kaut ko, kas tev interesē. Sports. Sports. Kategorija sports un kategorijā sports tu uztais izaicinājumu, pievieno to savam profilam un cilvēki varēs pildīt tavu izaicinājumu. Attiecīgi, tev pat nav jāsāk saruna ar čau, ko dari, kā iet, bet cilvēki var pildīt, izpildīt tavu izaicinājumu un tad, kad viņi izpild tavu izaicinājumu, viņi atver tavu pilno profilu. Ko tas nozīmē, viņi beidzot redz visas tavas bildes un jūs var turpināt iepazīties. Bet daudziem liekas, ka Dievs, tikt man jāstrādā, man jāatrod kādu izaicinājumu un tamlīdzīgi. Tiklīdz tu izveido to izaicinājumu, tev nekas vairs nav jādara un tu izaicinājumu izpildīt, arī tā ir, piemēram, Viktorīna, kur tev vienkārši jāatbild uz A, B vai C variantu, aizņem cik tur 10-30 sekundes, bet tu vienalga esi ieguldījis darbu, un tas mans tagline, kā man patīk to saukt, ir
ka tu izveido savu pirmo atmiņu kopā ar cilvēku jau aplikācijā. Jums jau ir kaut kas par kaut ko runāt, tu atradīsi meiteni, kurai arī interesē sports, kas arī tā kā ar tevi sāk sarunu par to un jums veidīsies komunikācija, nevis ko šodien kādu laikapstākļu ārā. Ok, tā doma, ja es pareizi nolasu, ir jau no sākta gala izveidot kaut kādu tādu connection. Jā, deeper emotional connection latviski runājot, kad jau ir kaut kas nu, no kā startēt. Jā, absolūti, jo man liekas, ka mūsdienu aplikācijas, cik es paklausījos apkārt cilvēki saka tur, Jā, nu visas aplikācijas tikai viens nakts sakariem, bet visi viņas vienalga lieto. Tāpēc, ka nav ko citu lietot. Mm-hmm. Un cilvēkiem, kas tiešām grib meaningful relationship, jā, latviski runājot, ilgtspējīgas attiecības, viņiem nav tādas platformas. Un tad šeit mēs ierodam platformu, kur tu jautrā veidā ar to pašu it kā Tinder prikolu vari iepazīties ar cilvēkiem. Un tie interesanti man šī ir Tik svešu pasauli, jo es burtiski nu, divas vienu reizi varbūt dzīvē esmu pasvaipojis Tinderi, jo es iepazinos un sagāju kopā ar savu sievu plus mīnus tajā pašā mēnesī, kad Tinders sāka palikt populārs. Tiešām. Un tiešām bija tā, ka nu, mēs sākām nu, tā nopietnāk tikties un ap to laiku nu, visi draugi sāka Rīgā lietot Tinderi. Un, bija, nu, tā, ka, jā, jā, es vēl nu, biju uz tā, ka nu, tik jau sākās un nē, tomēr, nu, jā, tomēr mums neaizgāja man viņš. Bet īstenībā nu, man ir jāstrādās un mans research, jā, es lejpilādēju praktiski visas iepazīšanās aplikācijas, tas ir Tinders man nobanoja. Ok, un es neko kāpēc? Tur neesmu izdarījusi. Risk me. No konkurentiem es, tiek vaļā. Es ielādēju visas iepazīšanas aplikācijas un vienkārši paču to ar cilvēkiem. Un, protams, ka lietoju risk me katru, nu, tā kā visu laiku. Un es ievēroju to, ka tiešām citās iepazīšanas aplikācijās bieži komunikācija man sākas ar tā kā, nu, mazā brauks pie manis ar visi šitie varianti, nu, tā kā Šausmas. Ļoti seksualizēti. Mūsu aplikācijā tieši man tiešām nav bijis, laikam, tāda situācija. Varbūt vienreiz es redzēju, ka tur jā, kaut kas ir seksualizēts, kaut kas izaicinājums, bet pārsvarā viss vienmēr ir bijis tādā ļoti, oh, ar ko notarbojies, kas jau, tādā viegla gaisotnē. Tā kā, laikam, man hipotēze pamazām pierādās. Ok, interesanti. Nu, cerams, kad aizies. Jo Jā. Tiešām izklausās kaut kas tāds citādāks nekā līdz šim, jo es arī Tinder stāstus dzirdēju dažādus, kad... Ir arī veiksmīgs. Jā, es pazīstu vairākus pārus, kas iepazinušies Tinderī un ir aprecējušies, tā kā tas arī forši. Tajā pašā laikā, nu jā, kā tu teici, ir daudz visādi, nu, traki krīpi, tur pilns, man liekas, no abām pusēm. Nu, uz ko tu uzkāps, jā, tieši jā. Tā. Bet īstenībā man, es nezinu, man vai varbūt baidās rakstīt vai kaut kas, man, es prasu cilvēkiem, var dažreiz atsūta man, nu, vai jūs kaut ko satiekaties caur riskumi un tamlīdzīgi, jo es esmu no draugiem padzirdējis, ka, nu, jā, es apazinās tavā aplikācijā vai kaut kas. Bet, nu, laikam negrib publiski atklāt, jo es publiski personu, un tad es arī likšu. Bet man bija viens pārīdz, kas man atļāva ielikt viņus soctīklos, ka viņi tiešām ir iepazinušies mūsu aplikācijā, viņš šobrīd ir kopā. Tāds uzreiz, es vienkārši pasēdēju vienā brīdī, man bija tāds, ak, Dievs, pateicoties mūsu aplikācijai, kāds šobrīd ir kopā, tas ir tik stilīgi, tik laba sajūta. Forš, es arī pats uzņēmē darbību darbojos un tiešām varu visiem ieteikt, ja cilvēks, teiksim, ja tev patīk kaut kādu lietu, ko tu lieto, nu nekautrēties to atsauksmi iedot. Jā, vai ne? Jo tas tiešām ļoti, ļoti daudz nozīmē, nu vienalga kaut vai... pieder kādam restorāns padzēries garšīgi kafiju, nu, baigi forši dzirdēt tos vārdus, vai vispār, ka kaut kas ir liederīgi, interesanti, patīkami, jo uzņēmē visi vienmēr iegulda nu, tādu darbu pie dažādiem sīkumiem, un pat smuka lampa kaut kur nolikt, nu, patīk dzirdēt, ka tas ir forši. Es jau no YouTube laikiem esmu ievērojis to, ka vai arī TikTok pat tagad, ja, kad komentārus lasa, nu, reti, kurš uzrakstīs kaut ko pozitīvu, drīzāk uzrakstīs kaut ko negatīvu, un tad sāksies ķēde, jā, viņai tur, nezinu, sarkana lupukrāsa zoba bija, jā, es arī redzēju. Bet neuzrakstīs, tipā, tur, forši malads divas nedēļas montē video, ļoti labs video, nu, tā kā, negatīvas lietas ir vieglāk pateikt nekā pozitīvas, vai ne? Tas pats mums ir aplikācijas visiem, nezinu, kad mēs palaidām, es visu laiku teicu, tā ir beta versija, beta. Tas nozīmē, ka viņai ir bugs, viņai ir jābūt tādai, tas ir MVP. Un vienalga mums, kā mēs palaidām Apple'am, mums liek tur viena zvaigzne, nav lietojuma. Tur šitais un tas, kas tas pa interfeisu, es atvainojos, ja?
es neesmu dizainere, es taisīju tā kā lielu daļu tā interfeisa. Mēs esam divi cilvēki komandā, kas to aplikāciju uztaisīja. Mēs vienkārši dodam patestēt, vai mūsu hipotēze vispār strādā, un tur kā ar melnu. Un tagad mēs esam izlabojuši aplikāciju, un tiešām tās kļūdas, kas tur visas bija, par ko visi tur mums brauc augumā, ir novērstas. Nu, kā tev šķiet, cik daudz ir uzrakstījuši, o, forši mališi izlabojot labu aplikāciju vai kaut kas? Es būšu optimistisks, teikšu divi. Neviens. Oh. No 4000 neviens. Okay, no bet... es Apple neesmu redzējis, lai kāds ieliktu jaunu review par mūsu izlaboto versiju. Mm. Nu tā, nu tas tāds, smieklīgi, man liekas. Ok, bet tavu pieredze ar sociālajiem tīkliem un influencēšanu, es pieņemu arī ir palīdzējis uzaudzēt tādu biezāku ādu pret visiem Jā, reviews, komentāriem. Tu jau saproti, ka tā kā priekš kā tu to dari. Nu, tā kā... Tu gribi kaut ko sasniegt, tev viens uzrakstīt cilvēku negatīvu komentāru, ko tagad ies raudāt. Nu, saņemies. Ar sociālajiem tīkliem tu darbojies jau kādus 10 gadus, apmēram, domāju, vairāk. Pat vairāk. Kas tavuprāt ir tāds veiksmes faktors tajā visā? Skatoties uz citiem influenceriem, varbūt, ko tu redzi jau ar savu pieredzi, kur cilvēki varbūt šauj greizi un kā vajadzētu darīt tā vietā? Man visu laiku cilvēki jautā par to veiksmes faktoru, un es īstenībā neuzskatu, ka es esmu kompetenta runāt par to, ka es tur esmu kaut kāda ģeniāla influencera vai ģeniāla marketinga guru. Mans veiksmes faktors bija tas, kas bija viena no pirmajām. Nu, es vienkārši tiešām Latvijā biju viena no pirmajām, un es vienkārši tā kā turpināju, un tas man arī bija veiksmes faktors, kāpēc es šobrīd esmu nu, tā kā Latvijā populāra influencera. Tas ir viss. Es neesmu ar ko īpašāka. Bet tas no tādām marketinga lietām, ko es vienkārši varu ieteikt, ko darīt, ir... ļoti ātri cilvēki visu aizmirst internetā, nu tā kā aizmirst par tevi. Tev visu laiku jāliek. Un tā kā, ja tu liec TikToks, tu liec katru dienu, ja tu liec stories, tu liec 10 stories katru dienu. Ja tev visu laiku ir jāatgādina par sevi, visu laiku, tu rādi visu. Tas ir viens, tas saucamies consistency. Un otrkārt ir tavs personīgais brands. Ļoti daudz cilvēkiem patīk kopēt. Vienam otru tur, o, viņai tur aizgāja, tāpēc es viņu nokopēšu un darīšu to pašu, un tad man arī skatīsies. Nu, nē. Vienkārši ir jāatcerās, tas tavs unikums, kas tev ir, vienkārši rādīt sevi tādu, kā tu esi, un atradīsies tā auditorija, kurai patiks tieši tu. Nu, lai, es vienmēr saku, esi tu pats, bet nu tiešām. Vienkārši, jo vairāk tu būsi tu pats, jo vairāk tu nevis kaut ko tēlos no sevis. Un vēl ko es esmu sapcīt ievērojis, ir tas, ka mūsdienās ļoti ir tā kā glamurizēta visa tā luxury dzīve un viss asociēs, ka influencer, nu tad tur ir jābūt visam tur super luxury. Un man tik smieklīgi liekas, tā kā katru reizi es tikko arī satikos ar draugiem un viņi bija ārzemēs un es saku, nu kā ārzemi ceļojums tur, kas un tā redzēja stories forši. Un man stāsti, kādas tur drāmas notiktos ceļojumos un kā viņi tur pazaudēja bagāžu un kā tur šit un piektais, sastais. Un es domāju, ārprāts, un tas ceļojums bija tā kā, tur bija, jā, tik rēcīgi bija to visu klausīties, tik interesants tas stāsts, bet ja story, ko es redzēju, ir tur kokčiks, zin, tā, viss smuki. Un es domāju, ka īstenībā tas, ko cilvēki mazāk dara, ir runā par savām kaut kādām neveiksmēm vai īstiem stāstiem vai to īsto dzīves pieredzi. Tāpēc arī bieži cilvēki ienīst influencers, jo liekas, oh, nu, viņi dzīvo to savu perfekto dzīvi. Neviens jau nedzīvo to savu perfekto dzīvi, vienkārši, jo vairāk mēs rādīsim tās īsto, to saucamo relatable, vai ne? Ir tā, nezinu, tāda influencer Emma Chamberlain. Nē, neesmu dzirdējis. Un viņi ir YouTube ļoti populāri, un viņi tieši kļuva populāri par to, ka viņa taisīja to relatable saturu, jeb saturu, kuram citi cilvēki var, es nezinu, kā latviski pateikt, relate. Tā kā piekrist, kas piekrist, jā, ar sevi asociēt, kā, jā, ka man arī tā ir bijis, jā. Nu, lūk, un es domāju, ka tas īstenībā ir baigais plusiņš, vairāk stāstīt kaut kāds īstas dzīves pieredzes, īstas notikumus, neveiksmes, nu visu pilnīgi rādīt, nevis tikai skaisto, perfekto, balto pusi. Jo es iepriekš arī klausoties citas tavas intervijas biju dzirdējis, nu, kad tu teici, ka nu, tu diezgan precīzi teici, ka tas veiksmes faktors tavuprāt bijis tas, ka tu biji pirmā, bet es kaut kā tam līdz galam neticu, jo man liekas, ka tam viss, nu, teiksim tā, man liekas, ka tu esi daudz strateģiskāk un kaut kā cit, labāk to saproti, jo... Varbūt tās cits cilvēks, kas ir, varbūt bija vēl citi pirms tevis vai paralēli tev, kam varbūt saturs nebija tik interesants. Jo tas, ko tu tagad, teiksim, stāsti, kad, zināt, tev vajag
nu, vajag mācīt tikai sevi izlikt tajā visā, rādīt nu, tos behind the scenes, nevis tikai tās smukās lietas. Varbūt tas ir kaut kas, ko daudzi vienkārši nedara. Zini, kas man liekas vēl bija? Es tagad atceros tos laikus, kad es biju YouTuber, jo es tagad nu, nefilmēju vairāk video. Tos laikus, kad es biju YouTuber un es atskatījos uz kaut kādiem... Es atceros, es varēju pateikt ūdeni, kas man patika, cilvēki visu laiku man sūtīja, ka viņi pērk to ūdeni, ko es dzeru. Tā kā elementāri tādas lietas, es varētu pateikt vienā video, ka man ļoti garšo Kinder Bueno, man būtu meetups, kur man atnāk daudz cilvēku, man atnestu pie 20-30 Kinder Bueno dažādi cilvēki, nopietni. Un es sapratu, cik ļoti man ir spēcīgs tas personiskais brands. Nu, ka es rādīju cilvēkiem tiešām visu, no ālīdzē, kā es zobus tīru no rīta, ja, ka viņi man liekas zināja, kur man apakšviks un zeķis stāv, nu, es reāli nepārspīlēju. Viņi zināja visu par mani, pilnīgi visu no ālīdzē. Un tas, kāpēc es uzbūvēju to personīgo brandu, es nekad, tad arī nebija tāda sadarbības un viss tas. Es nekad arī, nu, nereklamēju kaut ko, tāpēc, ka man kāds ir samaksājis vai kaut kas. Viss bija ļoti īsts un paties. Tu vienkārši gribēji cilvēkiem pastāstīt, ko tu dari. Mūsdienās tā visa influencer reklāmas vide, viņi ir tik sponsorēta, tik piesātināta, ka tu jau nezini, kam ticēt. Nu, man arī dažreiz tā, ka es skatos, ka man patīk kaut influences, domāju, o, foršs produkts, varbūt nopērk kaut kas pilnīgākais sūds, atvainojos par izteicienu. Yeah. Nu, tā kā, man liekas, ka pazudis vienkārši cilvēkiem ir tām, nu, uzticēšanās, tāpēc es arī strateģiski, ne strateģiski, es arī, nu, piemēram, zīmoli, ar kuriem es strādāju, es reti, kad ņemu jaunu zīmoli. Ja tu paskatīsies man Instagram, bet strādāju ar zīmoli, es strādāšu ar viņu 3 gadus. Ot, kad es vienkārši paliek pie tā viena zīmola, lai man vienkārši cilvēki asociē, ka Evelīna dzer Coca-Cola vai tur Evelīna tur lieto šitādus produktus. Nevis, ka es tagad teikšu, o, es dzeru Coca-Cola, un nākamajā dienā es dzeru Dr. Pepper, un tad man vēl Pepsi patīk, un vēl šitais un tas. Pazūt tā uzticība, tā kā tas ir ļoti svarīgi. Kā influenceris, tavi sekotāji ir tavi draugi. Tas ir jāatcerās, ko tu iesaki draugam, ko tu stāsti draugam. Dzīvē jau arī mēs, nu, ja mums garšo tā viena Coca-Cola, mēs jau arī pērkam to vienu Coca-Cola. Tieši tā. Un tad tas, nu, tieši kā minēji, ieslēdz to relatability faktoru, kad cilvēks redz, o, es lietoju to pašu, tā tad kaut kas kopīgs. Un tad tās kopīgās lietiņas pieņem, kad salasās kopā. Absolūti. Arī es vienā no intervijām dzirdēju, ka tu teici, ka bieži nākas miksēt personības, kas ir... tā kā ekrāna priekšā vai kameras priekšā un kas ir dzīvē, tur bija piemērs par Hannu Montanu un Miley Cyrus, kad, tā kā, nu, kad ir viens ir otrs un jāsaprot, kurā brīdī kur ieslēgt. Kā tad īsti ir ar to? Esi tu pats? Tas ir līdz kaut kādai robežai vai tas ir kā teiksim to atšķirt? Man pēdējā laikā nav bijis tik ļoti daudz problēmas ar to saskarties, bet agrāk, kad es atceros, kad es biju kā mazāks bērns, piemēram, Es došu piemēru, kad es runāju kameras priekšā, es nerunāju tagad tik mierīgi, cik es ar tevi runāju. Man bija, čau visiem, te esmu Evelīna, un es jums šodien parādīju šito un šito un šito. Jo tu centies tā kā dabūt viņu uzmanību visu laiku, tāpēc arī tu runā tādā pārspīlē, tā kā balsi arī savos storijos, es teikšu, nu ko, čau visiem, kā jums? Tu pārspīlē bišķiņ to balsi, lai, nu, turētu tieši tā uzmanību cilvēku. Un attiecīgi, kad viņi satiec dzīvē, un tu nezini, es varbūt noguris, vai tu, viņi ir pieraduši tev redzēt, lai tādu enerģisku pozitīvu, tev acis deg, tev viss ir perfekti, tev viss ir šitā. Un tad, kad tu varbūt, es nezinu, es kaut kur noguris, vai tev slikts garstāvoklis, vai tu ej pa ieli, tev ir augsts, tev jau viss ir apnicis, un pie tevis kāds pienāk, tad tu tā kā ieslēdz galvā, ok, tā kā, vai viņi sagaida no manis, ka es uzvedīšos tā kā savos video, kā man ir jābūt, vai man, nu, Nu, gribas ar visiem parunāt, viss ir jāsamīļo, ar visiem tur ir agrāk jāsafočējas, jādod paraksti, jāpastāv 10 minūtes jāparunāt. Nu, tā kā tu nevari atšķirt to, kad pat, nu, man arī bija reizes, kad es kā bērns pusauģa vecumā, ja tīpaši tur, zini, arī pārējais vecums, es mēdzu teikt, ka nē, es nefčēšos nevienu slizgarstāvokus, līdz man mierā. Nu, tā kā, un tad rakstīt, o, Emelīna ļauna īstenībā dzīvē. Un tad saprot, ka ārpēc es taču nevaru tā darīt, tā kā, ka tev visu laiku ir jābūt tai YouTube internetu personībai arī savā dzīvē, jo tas ir, ko no tevis sagaida. Jims Kerijs vienā intervijā arī kaut ko ļoti līdzīgu stāstīja, kad visi ir pieraduši, nu, viņš ir principā āksts telpā vienmēr muļķojās, un ja tu sāc runāt nopietni, tad cilvēkiem jau sāk likties, kaut kas ir tev no kārtībā, kaut kāds dīvains, bet īstenībā jau tas ir Jims kameras priekšā, un tad Jims aiz kameras. Absolūti. Tas tā kā pie visiem filmu seriālu varoņiem tā kā tevi ies klāt un sauks tevi kā varoņu vārdā. O, čau, tu esi tas no tā seriāla. No. Tad liksies, ka tev jātēlo tā kā kāds tu esi, bet nu, tu jau esi normāls cilvēks dzīvē. Tā ir. Es esmu dažreiz domājis, kā ir tutai dzīve. Vienkārši, ka sēdzēju pie draugiem ciemos, ka mazi bērni tur ir tā tuta. Un, vai tu varbūt nezini, nu tad
nav svarīgi. Tā es citi varbūt zinu. Nu, viņa ir, vienkārši ir tāds bērnu raidījums, tuta, un sanāk arī tu vienkārši interaktu ar maziem bērniem kaut kādiem dēļas raidījums patīk, un mums draugi, kam tie bērni ir, viņi saka, ka viņi ir kādreiz to tutu kaut kur dzīvē satikuši, viņi nekad no tā karaktera neiziet ārā. Un kas ir riktīgi forši tev kā vecākam, ka bērns pamana, arī kur tuta, skrien klāt, tev liekas, bāc, nu negrib tam cilvēkam iecieties klāt. Bet viņi nu, riktīgi neiziet ārā no karaktera un vienmēr bērni super laimīgi aiziet projām. Nu tā es esmu dzirdējis vismaz no draugiem. Bet zini, šitam ir arī negatīvā puses, piemēram, es zinu konkrētu piemēru, kur bija vienā seriālā viens Džeks, kurš tēloja nu, tādu smagu lomu, kur viņš, teiksim, tā nodarīja pāri, darīja pāris sievietēm, un viņš ir vienkārši aktieris, kurš spēlē ļoti smagu lomu, un tad, kad aizgāja uz viņu sociālo tīklu profilu, tad tur rakstīja viņam tādas komentārs, nomirsti, kā tu tā varēji darīt, tur šitā tā, un es domāju, ārpēc viņš vienkārši aktieris, kurš spēlē, viņam tā rakst. Un tas ir tas, ka nu, daudz cilvēki, nu, ir cilvēki, kuri saprot labi to interneta telpu, vai ne, kas ir kritiskā, nu, cilvēki, kuriem ir kritiskā domāšana, un kuriem nav, jā, un kuri domā, ka viņš ir tas ļaunais, kas arī tā dzīvē dara. Traki. Es tagad lēnām sāku soctīklu vidē augt, un es vienkārši vēl mācos, kā tur kaut kādas lietas notiekās, un arī bieži sanāk saskarties ar visādiem trakiem komentāriem, diezgan daudz dzēšu viņu sārā, kaut kā dīvainā kārtā pēdējā laikā mazāk nekā agrāk. Tad, kad es tikko sāku publicēt video, tad vairāk visādas dīvainības lec ārā. Jā. Teiksim, Welcome to my life. Tādam jaunam censonim kā man, kas būtu kaut kādas lietas, ko tu varētu ieteikt tagad atskatoties apakaļ, kas varbūt bija kaut kas, ko darīja pareizi. Nu, viens, ko tu jau minēji, bija esi tu pats, postu regulāri, vai ir kaut kādas vēl citas lietas, ko tu ieteiktu tādam cilvēkam, kas grib ieiet sociālajā pasaulē. Nu, viens varbūt ir par heitu, varbūt ir vēl kaut kādas lietas, ko tu domā, tagad atpakaļ skatoties bāc, kaut kas būtu šo zinājusi un ļoti nodrāt cilvēkiem, kas šobrīd to sāk darīt. Nu, par heitu runājot, es tev vienkārši varu pateikt frāzi, ka ja tev nav heiteru, tad es tev ieteiktu padomāt, ka tu dari kaut ko nepareizi. Tā kā, ja tev ir heiteri, es pateiktu super, jo tavi heiteri ir tavi lielākie fani. Tie ir tie cilvēki, kas tev nesakos, bet skatīsies visu tavu storijus. Tie ir tie cilvēki, kas nesakos, bet rakstīs visus komentārus. Paldies viņiem, jo pateicoties viņiem, man ir vairāk skatījumu, vairāk laiku, un tas man nes kaut kādā veidā ilgtermiņā arī naudu. Tā kā, paldies jā, heiteriem. Tas ļoti labs īstenībā, jā. Bet kas attiecas par kaut kādiem ieteikumiem sociālajos tīklos, ļoti, es teiktu, ka ļoti viegli ir internetā palikt populāram, bet tikpat viegli ir nokrist. Un es pat teiktu, ka tas lielais haips nav tik svarīgs, cik ja tu aizēji, teiksim, līdz pusītē, bet tu māki noturēties visu laiku paralēlajā līnijā. Vot tu dabū to savu auditoriju un turi viņu. Pat ja tev nav super augšā haips un par tevi nerunā visu Latviju, tu atrod to savu nišu un ej pa to paralēlīti. Galvenais nenokrist zemāk. Tas ir pats svarīgākais. Un jā, atrast to vienkārši to vidusceļu, ka tev ir tā auditorija, kur tu visu laiku ar viņiem komunicē, tu visu laiku ar viņiem atrast. Jo, ja tu paskaties arī ārzemēs, visu laiku uzpelt kaut kādas lielās slavenības. Visi par viņiem runā, kaut kāda mēnesi ap viņām ir milzīgs, milzīgs haips, un tad tu pēkšņi attopies, ka par viņiem neviens nerunā. Viņi pazūd. Tāpēc, ka viņi nav atraduši veidu, nu viņi ir kļuvuši populāri par kaut kādu lietu, bet viņi nav atraduši veidu, kā monetizēt to savu lietu, kādā veidā sākt komunicēt ar to savu auditoriju, kā noturēt to auditoriju. Tā kā dabūt auditoriju ir viegli, noturēt viņu ir grūtāk un vajag vienmēr saprast, kā noturēt. To var darīt ar viskaut kādām rubrikām, to var, nu, kad cilvēki atgriezīsies pie tevi zinās, ka šis cilvēks taisa tādu un tādu rubriku, man tas interesē. Vai to var darīt ar to, ka katru dienu publicē. Piemēram, es šobrīd, agrāk man bija ritīgi tas par ceļošanu, es ļoti daudz ceļoju, un man ritīgi cilvēki rakstīja, tur taisa ieteikumus, tur kaut ko es sapratu. Ok, es tāpat ceļoju, kāpēc lai es netaisītu atsevišķi par to saturu? Un es gada laikā ritīgi es izaugu ar to ceļošanu saturu, ka man sāka rakstīt vis kaut kādas ceļošanas kompānijas un vēl vis kaut kas, nu tā kā paķērās. Labi, tagad man aizgāja biznes, tagad es vairāk mazāk ceļoju, vairāk es runāju par deitingu. Es noķeru nākamo lietu, cilvēkiem patīk, es runāju par deitingu stāstu, par saviem deitingu stāstiem, eju uz randiņiem, un tagad sāksies jauns šovs no rītdienas, kur es iešu 14 randiņiem pēc kārtas. Ā, labs, es redzēju paustiņu. Nu tā kā, es sapratu, ka uz šitā, nu tā kā, ka šitā es iet visu laiku domā kaut ko jaunu, lai visu laiku nav jāmaļ tas vecais. Nu, kad, kas ir
arī svarīgi ir vēl viena lieta, ka tā auditorija, kas ir, paliek, bet ir iespējams kaut ko pamainīt, lai dabūtu jaunu auditoriju. Nu? Un tad skatīties, lai tas nav kaut kas pilnīgi citādāks, ja, kad varbūt, ja tu daisi, nezinu, steikus, tad tu tagad pēkšņi esi vegāna profils, varbūt tā nevajag, bet kaut ko bišķiņu pamainīt, kad, teiksim, taisi steikus un zīvis, un pastīties, ka varbūt tu dabūsi kaut kādu jaunu auditoriju, kurai patīk skatīties, kā taisa zīvis, ir ļoti svarīgi. Nu, tā kā visu laiku kaut ko bišķiņu patestēt, pamainīt. Tas tavs biznes, biznesam ir jāaug. Arī sociāli tīkli, tāpēc, ka tie, kas saka, ka vispār visi influenceri drīkst teikt, ka viņi ir uzņēmēji, es uzskatu. Noteikti. Tāpēc, ka tas ir tavs biznes personīgais. Jā, tieši tā. Es esmu dzirdējis par tādu baketu teoriju, kad tev, nu, teiksim, izdomā, ka tu runāsi par trīs šīm tēmām. Piemēram, es esmu šādu veidu cilvēkus, tu runāšu par kosmētiku, par ceļošanu un par, nezinu, vēl kaut ko, mēst gatavošanu. Un tad tu vienkārši visu laiku, katru reizi, kad liec kaut kādu kontentu, viņam ir jāiekrīt kādā no tām trīs tēmām. Absolut. Tas arī ir kaut kas, ko tu piekopi. Jā, es pilnīgi piekrītu, saku, nu man ir tā kā tas lifestyle, jo cilvēkiem kopš YouTube laikiem vienkārši interesē, ko es nodarbojos. Es arī ik pa laikam, es katru mēnesi iemetu tā kā jautājumu, ko jūs gribat redzēt vairāk manā saturā. Un es ievēroju to, ka man cilvēki pēdējā laikā raksta trīs lietas visu laiku. Rādi savu ikdienu, mums vienkārši tupa interesē, ko tu dari ikdienā, ko tu ēdi un kur tu brauc un ko tu dari. Otrakārt par biznesu, jo īstenībā cilvēkiem ļoti interesē, ka es tās gan par riskmīgi, gan vispār kā tur par uzņēmēju darbību un tamlīdzīgi, jo tagad, man liekas, kļūt par uzņēmēju arī tik stilīgi un tad visu to grib darīt. Tas ir komentārs, bet jā. Jā, un tad trešais ir datings. Nu, kurš vēl ies tagad un rādīs savu publiski, savu relationship attiecību dzīvi? Nu, nekurš. Es būšu tā idiota. Ar idiotu cepurīt. Jautājums, kāda ir tā otra puse, kas nāk randiņā, vai viņiem tas ir okei, okay, vai viņi nezin? Nu, tie džeki, kas man ir šajā šovā aļā, viņi zin, viņi ir nu, piekrituši uz to, viņi atzīmē ķeksīt, man ir pierādījums, ka viņi atzīmē ķeksīt, kad viņi ļauj filmēt sevi. Pareizi. Kā biznesa vienmēr vajag juridiskās piegrišanas. Protams. NDA. Jā. Bet, nu jā, ļauj sevi filmēt. Cool, bet jā, par to, ka visi tagad grib būt uzņēmēji, tāpat kā visi grib būt influenceri, es ar tā domāju, no kurienes tas hypes nāk, jo kopš es sāku darbot ar uzņēmējdarbības strādāju daudz vairāk, nu tā, ka ritīgi daudz vairāk, man vecāki un draugi bieži vien prasa, tā kā, teiksim tā, mēs aizbraucam ciemos pie kādas svētdienā, un tā cājā Vestmaņa atkal strādāja šorīt, nu tur nokavēja balīt, tas tāds diezgan standards ir, jo tā dzīve ir, nu, ne, ir arī savas foršās lietas, un foršākais, man liekas, ir tas apsaides dienas beigās, uz ko tei, kad tev, teiksim, darbā, okei, okay, tu kāp karjerā, bet plus mīnus, nu tev tā ikdiena nemainās, bet uzņēmē darbībā tev ir kaut kāds, nu, kaut kas tāds lielāks, uz ko tei, un tāds, vairāk aizraujošāks, tā to varbūt varētu nosaukt. Jā, nu, es domāju, ka tas ir ļoti atkarīgs no cilvēka, jo es uzskatu, ka ir pasaulē cilvēki, kuri ir veidoti priekš 8-9-5 darba. Noteikti, viņi ir, mums viņi ir nepieciešami, viņiem tas labi iet, un nevajag nevienam likt ieskaidrot, ka tagad tev nevajag to darīt, jo tu taču vari pelnīt naudu sēžot datorā balī un kaut ko tur čikinoties. Tā, nu, ja cilvēkiem ir, es dažreiz apskaušu to savais, kurš strādā 9-5 darba, es kodvērts kā uzņēmējs, es domāju dažreiz, vat iedomājies, ja es tagad nostrādātu, sēdētu mājās, skatītos kaut seriālu, un man nebūtu neviena doma galvā. Tev ir kādreiz kā uzņēmējiem tā, ka tev galvā nav neviena doma? Nē, nekad. Man visu laiku griežas, šitā es varētu šito, varbūt tā, visu laiku domāju par savu biznesu, tā kā, lai arī kurā sarunā es būtu, pālī, ne pālī, balītē, ne balītē, balī, ne balī. Es visu laiku domāšu, kas, nu, tā kā kaut kas var man palīdzēt manam uzņēmumam. Visu laiku tu ar to domās. Līdz ar to tu īsti līdz galam nekad tā neatbūties. Kas ir otrs uzņēmē darbības ir milzīgs risks. Ir ka aiziet, ir ka neaiziet. Tas ir tā kā aiziet no darba un sākt savu uzņēmumu. Tas ir milzīgs risks. Es par dot piemēru tā kā reālo pasauli. Šobrīd man ir riskmī aplikācija. Daudz domā, un kaut ko baigi pelnu no tās aplikācijas. Mēs neko nepelnam no tās aplikācijas. Mums nav pieslēgta monetizācija, mums nav investoru. Mēs esam divi cilvēki, mēs pat nevaram darbinieku atļauties paņemt. Tā kā mēs principā mums bija darbinieks, tāpēc ka mēnesi, kas mums izlabojās viss kļūdus, tāpēc mēs vinējām ideju kausā 3000.
bet mēs principā visu, ko mēs tajā aplikācijā liekam, mēs liekam no savām personīgajām finansēm. Ot, tā kā, lūk jums, esmu influenceri, jā, teorētiski pelnu naudu varētu nopirkt savu somiņu, ne, riski bija. Nu, tā kā, tev nenormāli no daudz kā ir jāatsakās, tev ir ļoti jānokrīt kā uzņēmējiem, tā kā no sava perfektā tā sēdeklīša, kur tu esi pieredzis, ka tev ir kaut kāda konkrēta alga, ko tu saņem, jā, tajā mēnesī kā darbinieks. Tu to arī saņem. Bet kāpēc es teicu par to, es arī vienā intervijā esmu minējis to, ka es uzskatu, ka par uzņēmēju tu piedzimsti, ka tas ir vienkārši tiešām tāds gēns, kas ir vai nu nav, jo man bija situācija, kur es ļoti sevi labi pārbaudies, nekad nebija strādājis normālu darbu. Vēl joprojām neesmu, bet es biju, kad es Gruzijā bijuši tos 6 mēnešus, man draudzenei tur ir uzņēmums, un viņa teica, nu, tipā atbrauc pie mums, palīdz mums ar sociālajiem tīkliem. Es nestrādāju, tā kā tas nebija apmaksāts darbs, vienkārši tā kā es palīdzēju citam uzņēmumam, kaut ko tur darīties ar sociālajiem tīkliem un dzīvoju ārzemēs. Un ko es, kur es sevi pieķēru pie tā, ka lai arī cik ļoti man gribējās tā kā kaut ko interesanti domāt tam uzņēmumam, taisīt to sociālos tīklus, palīdzēt savai draudzenei, es nevarēju pārkāpt pār tam, ka tas nav mans uzņēmums. Un man bija grūti sevi piespiest un motivēt tā kā kaut ko darīt, ja tas nav mans. A sev, tad, kad vat savam uzņēmumam, es tur esmu gatava negulēt 3 naktis tur maukt un darīt, tāpēc, kad, nu, un te es sapratu, kad es neesmu izpildītājs darbinieks, es nevaru priekš citiem, nu, tā kā darīt apmaksātu darbu, kur no manis kaut ko gribu, vienkārši es atstrādāju un eju mājās, es varu tikai darīt to, kur es tiešām maucu tā kā savam produktam full sendā. Kā tu atslēdzies no uzņēmuma? Kaut kā jau ir jāspēj izslēgt bišķiņu to aparātu ārā? Baigi nekā pagaidā, man ir startup sākums, varbūt nākotnē. Jautra vieta, kur būt. Nē, bet tu zini, es vispār, nu, tā kā tas nav tā, ka žēlēs, man ļoti patīk, man dzīvē, man liekas, briesmīgākais, kas ar mani varētu notikt, ir, ja man nebūtu darba, ko darīt. Es sajuktu prātā, man vajag, lai visu laiku ir kaut kādas, jaurisina kaut kas, tur šitais, tas piektā, sestā problēma, XYZ, visu laiku man patīk tas. Tā ir uzņēmējdarbība. Dienas beigās reāli ir problēma risināšana. Tev visu laiku kaut kas notiek, un tas bija, man liekas, apmēram otrais gads, kad apgāju, kad man uznāca tāda atklāsme, kad, ja tu esi kā uzņēmējs, tad tavas problēmas ir tavas problēmas, darbinieka problēmas ir tavas problēmas, un klienta problēmas ir tavas problēmas. Viss ir tavas problēmas. Tavas problēmas, jā. Reāli uzņēmējdarbība equals problēma risināšana. Tā ir. Jā, problēma risināšana tieši tā. Kas man personīgi palīdz ir visādas rutīnas, kad es vienkārši sev piespiežu kaut ko darīt vai nedarīt. Piemēram, es strādāju ofisā un ja es eju mājās darba datoru atstāju ofisā, nu ja vien tiešām nav tā, kad kaut kas degošs notiek. Un tad ir nu, vieglāk sākumā ar baigi grūti. Tu tā kā atnāc mājās un bezmaz rokas trīts liekas, tā kā ne, kaut kas ir jāizdara, kaut kas ir jāuzraksta, bet ar laiku sanāk bišķiņ atslēgties, un tas pats arī šos nozaga no viena drauga, kurš ir freelanceris programmētājs, un viņš ar teica, viņam vienā brīdī uznāca tāda atklāsme, ka viņš bija 3 nedēļas neizgājis no dzīvokļa, strādāja 7 dienas nedēļā no rīta līdz vakaram, un tad viņš tāds saprata, ko es daru. Un tad viņš sev piespieda ar varu vienu dienu nedēļā nestrādāt kā likumu, nu vismaz vienu dienu viņš neko nedar. Un tad viņam arī sākās kaut kāda tāda dzīves darba, tāds balanss iedzīgāks dzīvē. Man laikam rutīns uz mani nestrādā, es tā nemāku. Es vienkārši zinu, ka es varu, nu, ja es jūtos, ka man vajag brīvi, tagad brīvi, es vienkārši varu visu nomest, nu pateikt tā, es šobrīd sēdēšu skatīšu seriālu. Es vienkārši es jūtu, ka man jau ir lampiņa jau skrūvējas ārā, tad tā var izdarīt, bet tā baigi man, zin kā, man liekam no sociālo tīklu laikiem, man mamma par šo teica, viņa saka, kā tu vari aizbraukt uz visiem ceļojumiem un nekad neatpūsties, jo es visu laiku, lai arī kurā ceļojumā, kur es būtu ar ģimeni vai pati, es domāju visu laiku par saturu. Un viņa saka, taču atpūties, tad šeit, lai atpūstos, bet es uz to skatos, visu laiku man galvā bija tā doma, Labi, teiksim, mēs esam šobrīd Francijā nedēļu. A kad vēl es būšu Francijā nedēļu? Re, kur šitien es rādu tādu bildu uztaisīt, te es rādu tādu storu uztaisīties Latvijā, šitā nevaru. Man vajag izmantot šito momentu. Man vajag... Tas, ko es tevi saku par uzņēmējdarbību katrā vietā, kur es esmu, es domāju, kur konkrētā situācija, kā šis var palīdzēt manam uzņēmumam. Tā kā tev visu laiku galvā ir zobratiņi. Ding, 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 ding. Un galvenais jau, ka tā es pieņemu, ka tas nejūtās kā darbs. Nē, vispār tas nē. Tas kaut kā iet automātiski. Absolūti, jā. Tavs pirmais uzņēmums bija Avalion, jā. Kas taisīja rokas lietas. Jā,
Vai viens no pirmajiem? Tev ir vēl kādi bez Avalionu un Riskmi? Nē, laikam Avalionu var skaitīt kā pirmo. Jā, īstenībā man viss dzīvē šobrīd ir tieši tā, kā es esmu to savās mazajās madzinītēs izplānojusi. Jo es, tad, kad es to pirmo uzņēmumu taisīju, es viņu arī teicu tā kā vecākiem, kad man ir doma, ka es gribu uztaisīt mazu uzņēmumu, pieļaut viņā pēc iespējas vairāk, tas bija mans pitch plan, kad es viņam stāstīju, pieļaut viņā pēc iespējas vairāk kļūdas, iemācīties no visām kļūdām un tad taisīt lielu uzņēmumu. Un man tieši šobrīd tā noteikti uztaisīja Avalion. Viņš vēl joprojām eksistē, es vienkārši viņam nepievēršu daudz uzmanību, jo es arī uzskatām, ka tu nevari vadīt divus uzņēmumus paralēli. Nu, tas vienkārši tā nestrādā. Tu esi vainu fullsendā vienā, vainu fullsendā otrā, vainu tev abi juks. Līdz ar to man viņš ir, tā kā vēl joprojām tās rotas var pasūtīt, man kaut kāds tur ir pāris palikušas, bet es vienalga, nu, tā kā esmu tikai uz riskmīgu, nu, tā kā koncentrējos. Bet jā, es tiešām pieļauju tev uzņēmumā šausmīgi daudz kļūdas, ļoti daudz. Piemēram, kas nāk prātā? Man bija partneri, kas man taisīja tās rotas, es ar viņiem tur ļoti sačakrējos, viņi tur ļoti daudz ko sačakrēja, izrādījās, ka man tur bija līguma nepareizie parakstīt un vēl viss kaut kas. Tad tur ar uzņēmu reģistrēšanu man arī tur bija, tad tur ar grāmatvedi. Arī atsakot, es pateicoties tam uzņēmam, es attaisīju savu ļoti smuku struktūru, kur es vienkārši tā kā copy, paste jaunajā. Man nekas nav jādomā. Ja es domāju, ja man šobrīd vajadzētu ņemties ar visām tām problēmām, ar kurām es ņēmos Avalion sākumā riskmī, man nebūtu laika ņemties citām lietām riskmī. Tā kā ļoti smuki, kad es pieļauju visas tās kļūdiņas, kas man bija jāpieļauj, iemācījos no viņām, jo es viņas nepieļaušu tagad vēlreiz. Tā nav tāda ļoti intuitīva lieta, nu, vai vispār doma, pie kuras nonākt, kad, hei, es uzsākšu uzņēmumu. Gan jau, ka viņam ies okay, bet mērķis ir visu kaut ko iemācīties. Tu kaut kur to dzirdēji vai kā tu vispār lai pie šīs idejas nonāca? Nu, nē, es vienkārši esmu dzirdējis par daudziem uzņēmējiem, kas stāstīja stāstus, ka viņi ir vairāk kārt bankrotējuši un visu kaut ko. Un es domāju, ka tas ir tā kā okay. Un es atceros, ka man bija viens, man vienmēr bija tas uzņēmēja, tas domājam jauns idejas, un es atceros, ka es izdomāju 17 gados laikam, 18 kaut kādu milzīgu eksporta, importa biznesa struktūru un loģistikas biznesa, kur es tagad pārdošu preces un es stāstīju tētim, un viņš skatās man, viņš saka, tu negribu sākumā, es nezinu, limonādi pārdot vai kaut ko tādu. Un tad es sapratu, ka man vajag sākt ar kaut ko maz, lai es varu kāpt uz augšu, nu nevar uzreiz ielikt tajā dīķīnu, jā, iemērts kā aizsākumā. Nu jā, nē, tas bija tiešām, es tā kā ar to Avalion arī gāju, es zināju, ka man patīk rotas, bet es zināju, ka es nebūšu rotu tagad tur uzņēmēja. Tas vienkārši bija kaut kāds mans mazies hobijs, no kur es varēju uztaisīt uzņēmumu. Bet tāpēc, ka es tajā uzņēmumā biju viens cilvēks un es nodarbojos ar visu vēl joprojām, kas ir gan mājaslaps izveide, mārketings, tur grāmatvedība, pats viņu nosūtīšana, sapakošana, XYZ, rotu dizainēšana un tā tālāk, es pamēģināju no visa pa bišķiņam un tagad es to varu iekļaut savā biznesā. Ļoti smukas rotas, starp citas, kaut kad paskatījos, jā, likās interesanti kaut kad minēja, ka tev, jā, mērķis nebija tu audzēt, un paskatījos mājaslapā un domāju, ka pēc, tur, nu, smukas lietas. Nē, viņas ziņā tiešām ir smukas, un man arī patīk tā doma apakšā, kas man, tiem, kas nezinu, man viss ir ar rociņām, un tā ideja ir, ka tās ir draudzības rotas, kas palīdz mīlestības un draudzības rotas, ko tu var starp attiecīt starp Džeku un meiteni vai draudzinēm vai Džeku draugiem nēsēt savā starpā. Man liekas, ka tas tāds tā kā bērniņš un tad riskmi ir tā kā tāds jau lielais bērns, jo tas arī ir savā veidā par draudzību un mīlestību. Tā kā tās tēmas kaut kā. Kopīga tēma iet cauri visam. Tu pieskāries jau vecāku tēmai. Tev man interesē, no kurienes tev ir nācis tas draivs iekšā kaut ko darīt, jo, nu, tipiskais 13-gadnieks, nezinu, spēlēs Simsu mājās vai kaut kāds tādas lietas. Vai tev ir kaut kāds piemērs bijis augot, skatoties, ko kāds ģimenes loceklis vai radinieks darīs? Man tev vecāki paši saka, Evelīna, mums liekas, ka tu esi adoptēta. Bet, nu, neļaun, nu, es neesmu adoptēta, es redzēju savu dzimšanas certifikātu, kaut arī viņš var būt arī fake. Nē, bet viņi vienmēr smējas, viņi saka, man vecāki ļoti privāti cilvēki, tāpēc es par viņiem daudz nerunāšu, bet viņi vienmēr saka, mēs nesaprotam, kā mēs varam būt tādi super privāti cilvēki, kuriem nav pat sociālo tīkla, man mamma ir tur, bet tētim vispār nav nekāda sociāla tīkla, a to es tāda, kas ir gatava uz āru, tur skatavas, kā man vienmēr no bērnības laikiem patika, tur visi teātri, visur vienmēr visu vadīt un iestāties līd
līderu pozīcijā. Kā tu to dari, vispār nav mūsu tā kā lauciņš. Tā kā, laikam, nezinu. Ne, man tēce, ja tieši par uzņēmēju darbību runā, ir palīdzējis ar viskaut kādām lietām, jo es arī uzskatu, ka ir ļoti svarīgi klausīties veco skolu. Jā, jau daudz kas ir mainījies, daudz kas ir mūsdienās citādāk nekā vecajā skolā, bet ja man ir iespēja runāt ar uzņēmējiem, kas ir kaut ko darījuši tieši no vecās skolas, es vienmēr ņemšu no viņiem piemēru, tāpēc, ka tomēr biznesa ir cilvēki, un cilvēki nemainās. Jā, fakts. Trendi mainās, bet cilvēki nemainās, un ar viņiem vajag mācīt, kā runāt, un kā vedīt sarunas un vispār, jo tāpēc es vienmēr ņemšu tā kā padomus no cilvēkiem, kas ir pieredzējuši tajā un ir izgājuši kaut kādiem 90. Jā, noteikti. Tā, nē, tas precīzi ir to arī lasot mārketinga, pārdošanas grāmatas, tās pašas personīgo finanšu grāmatas, tur atkal viss caur iet. Atkal un atkal tā tēma, ka cilvēki pēc būtības nemainās, principi nemainās, un viss, kas mainās, ir kaut kāds detaļas, piemēram, vai mēs runājam par tur to vai šito, bet... Bija NFT, ir, tagad ir AI. Apmēram, nu jā, tieši tā, no tās sērijas, zinkā, bija gadsimta sākumā milzīgs bums ap tulpēm, ir tāda tulipomēnija saucās, ka cilvēki kā traki pirka tulpi sīpolis. Nu, fast forward 100 gadus cilvēki kā traki pērk kaut kādus koinus, un princips ir precīzi tas pats, kas noveda līdz tam, un kas, kāpēc tas viss sprāga un sabruka. Nu, vienkārši, kad tu lasi vēsturi, tad saproti, ka vēsturi nu, tas atkārtos. Ir viens un spats. Jā, tas pats arī bija arī ap 2000 gadiem, kad bija dotcom burbulis. Internet uzņēmumi auga kā traki, un cilvēki investēja viņos tikai tāpēc, ka tas bija internetā, wink-wink, uz blockchain. un dienas beigās, kad cilvēki tagad saka, piemēram, es nezinu, investē kripto, nu, jo tev 20 gadus apkaļ, kā es pateiktu, investē internetā, man pirkt rūterus, vārus. Kas tas īsti ir? Nē, bet bija arī tas lielais prikols, tā metaversa, vai ne? Jā, tāds arī tas arī nobruka. Un jā, kad tā galvenā ideja, es tieši runāju ar vienu manu draugu, kurš man teica, Evelīna, bet tu saproti, ka tava aplikācija ir tīrākā metaversa? Saku, kā nav gan. Viņš saka, nu kā, bet metaversas galvenais mērķis bija savienot digitālo pasauli un īstas cilvēks, kas kaut ko dara. Un es patinām, bet tā taču ir reāli katra aplikācija. Nu, to mēs visu laiku esam metaversā. Ton. Jā, vai ne? Matrix aizsvers. Jā. Kā tev izskatās tipiska ikdiena šobrīd? Tipiska diena vai tipiska nedēļa? Nu, to arī pajautāji. Principā man katru dienu ir kaut kas cits. Tā kā vienu dienu man ir sociālo tīklu dienu, un es taisu visu kaut kādas, kas man ir sadarbība kontents jātais. Otru dienu es varu no rīta līdz vakaram nosēdēt pie datora. Tīri vienkārši paperwork. Cita dienu man var būt XYZ, jābūt visu kaut kādās vietās, tad es pasākumu organizēju, tad es tur šovu taisu. Tā kā man visu laiku, mana profesija, es viņu nevaru. Kādreiz, kad man cilvēku prasa, kas tā profesija saka, es palīdzu cilvēkiem iemīlēties. Bet tas, kā es to daru, man ir tik daudz dažādi darbi, ka es nevaru definēt savu profesiju. Tā kā, ja, tad, kad tu arī zini, kad uzņēmējs tu iestāc, tev ir jādara viss. Ja man pasaka dizainē tagad interfeisu, es dizainēšu interfeisu. Canva.com? Figma.com. Ah, Figma. Jā, ja man pateiks, tur es nezinu, tagad tev ir jāraksta scenārijas šovam. Ok, nu, tā kā tev viss vienkārši ir jādara. Man nav tāds. Nav konkrēta struktūra, jā. Bet es parasti pamostos, es nēdu no rīta, vispār, es izdzeru tikai, kafiju, no rītiem. Jā, es nēdu, jo man ir tāda psiholoģija galvā, ka es neesmu, kamēr pastrādāju, es neesmu nopelnījusi. Okay. Un tas man ļoti palīdz, starp citu, vairāk pastrādāt, jo tad, kad tu paēdi, es nezinu, vai tev tā arī ir, bet man tāds pēc tam, nedaudz ir, jā. Jā, tāpēc es nēdu. Tad es kaut kur, jā, 4 līdz 6 es pādu kārtīgi. Un tad vakarā es parasti, nu, man ir bijušas dienas, kad es strādāju tiešām tā kā no agra rīta līdz kaut kādiem 10, 12 ir bijis arī līdz 1, bet tā pārsvarā tagad ir palicis mierīgāk, kopš mēs launčojām, es teiktu, uz kaut kur ap 7 jau esmu tāda daudz maz brīva, varu vienkārši, nu, es vienalga domāju, ko un kā, visu laiku sēžu soc tīklos, tur skatos, ko es trenu, vai kaut ko pievienot un tā, bet tas jau tādā vairāk. Chill vibe. Okay, tev ir ikdiena ļoti izmainījusies, salīdzinot ar laiku, kad tu biji
tīri soctīklu, influenceru, uzņēmēju cilvēks, salīdzinot tagad, ka tev startups arī paralēli iet? Jā, es agrāk biju daudz slinkāka. Man bija ļoti brīvs režīms. Es biju tā kā pieredusi, ka okay, man tur, neiksim, trīs sadarbības mēnesī un man nekas vairāk nav jādara. Un tad es, teiksim, trīs reizes mēnesī nofilmēju tur kaut kādus to sadarbības kontentus. Es, teiksim, dabūju savu mēnešu ienākumu to summu. Un, nu, tad es tā kā filmēju vienkārši brīva kontentu, daru, ko gribu, tad, teiksim, dzīvoju to savu perfekto dzīvi, eju sporta zālē, tur ēst, visu to vienkārši filmēju, rādu saturā, man nekas nav jādomā. Nu, un tad, kad tev ir tā kā tas startups, tad tev visu laiku galvā ir tā doma, es nevaru atļauties atpūsties. Kāpēc, lai es tagad ietu uz sporta zāli, es varu izmantot šo laiku, lai tagad taisītu Instagram postus priekš riskmī? Kāpēc es tagad iešu ēst stundu ar draudzinēm, ja es varu ieiet paņemt kebabu pa ceļam un sēdēt un rakstīt scenārijus vai kaut ko? Tā kā tev, man visu laiku galvā ir tā doma, ka es nevaru atļaut sev atpūsties. Tas tā kā, tā ir tāda paša disciplīna, ka tu sevi esi, nu tā kā dusmīgs, piemēram, man ir bijušas situācijas, ka es nezinu, ko tiešām sēžu seriālu skatos, un man uzraksta mans partneris, tipa, es rekur uzdevelopoju šito un šito, un es jūtos tik slikti, ka viņš strādā, un es nestrādāju, un man tāds, tā paga labi, jā, man arī jāsāk kaut kas darīt. Tev visu laiku ir tāds, tā kā guilt, vainas apziņa, ka tu nestrādā. Tāpēc, jā. Noteikti ļoti izmainījies viss mans režīms. No agrāk pastāst mans arī publikācijas, tu visu ko ceļoju apkārt, ko tirnos, tusējos. Normāli. Jā, nē, es to sajūtu ļoti, ļoti, ļoti labi zinu, jo man ir precīzi tas pats. Es arī esmu tāds cilvēks, kas nevar nosēdēt ilgi mierā. Bet es esmu ar tām savām rutīnām ļoti apzināti. To vainas apziņu dabūjis ārā no ikdienas nebija viegli. Lucky you. Bet es arī domāju, noteikti cilvēki, kā tagad skatās, klausās, domā, bāc, tev taču bija perfekta ikdiena, kāpēc sačkarē ar kaut kādu startupu. Tāpēc man patīk problēmas. Un uzņēmēja darbība ir izsināt problēmas. Un, teiksim, tādā influencera dzīvē, es tikai negribēju to saukt par influenceru, tas ir uzņēmējs atkal, vai ko citu nosaukumu izdomāt, bet tā kā klienti drīzāk tevi atrod, vai tev tā patās vajag visu laiku klientus meklēt? Es nekad neesmu rakstījusi tā klientiem. Es esmu rakstījusi klientiem, kad man ir, teiksim, kaut kāds pašai projekts, teiksim, tur podcasts vai tur, es izdomājuši tādu konceptu, šovu vai kaut ko, bet es parasti pati tā klientiem nerakstu. Jo ir tā, ka klienti paši jau neraksta, klienti iet caur kaut kādu aģentūru. Nu, mums Latvijā ir vairākas tās marketinga PR aģentūras, pie kurām nāk tur, es esmu tā pati Coca-Cola, es atnāku pie aģentūras, pasaku, dabu, uztaisiet man kampaņu. Un tā marketinga aģentūra jau tālāk meklēs influencers, kas ar viņiem strādās. Man ir mans, teiksim, tā kā media kit, visi, tā kā, man liekas, industrijā, kas strādā, zina kaut kādas tās manas izmaksas vai manu piedāvājumu vai tā tālāk, un es domāju, ka viņi vienkārši skatās, vai mēs liekam Eveliņš tajā kampaņai vai ne, un tad viņi man paši raksta. Bet kā jau minēju, man reti, kad uzraksta vispār kāds, ar ko es neesmu iepriekš strādājusi. Ļoti reti, es pat teiktu vispār praktiski nē. Bet pati nē, pati es neesmu rakstījusi. Tad, cenāk, tas darbs ir tagad tāds liels boings, ka tev sākumā ir jāizdara milzīgs darbs, jā, tā lidmašīna paceļās, absolūti, un tad viņa lido, un tad lietas principā notiek. Absolūti. Bet es vispār esmu dzirdējis, es neesmu to pētījusi baigi, bet esmu dzirdējis, ka ir vairākas tā kā ārzemi tā kā kompānijas, kur tu var pieredzēties ar savu Instagram profilu, un tad, ja visu kaut kādu ārzemi tur klienti ierauga tavu, tad viņi tev ir gatavi tur nosūtīt kaut kādas lietas vai arī piedāvāt tev sadarbību. Nu, kad tu arī vari pats atrast sadarbības. Godīgi, ja man būtu laiks, varbūt es arī rakstītu kaut kādām kompānijām un piedāvāt savus tā kā tos pakalpojumus. Bet es tāpēc esmu ievērojis, ka arī, nu, tā kā, nu jā, nē, es to var darīt, to var rakstīt tā kā tos dažādām tām kompānijām. Man liekas, ka viņi arī taisa UGS, es pat nezinu, kā tas tulkojas, es tikai zinu, ka tas ir, ka tu filmē kompānijām video, bet tu to neliec savos profilos. Tas ir vēl atsevišķi darbs, ka tu esi tā kā influenceris, ka teiksim, ka tā pati Coca-Cola, kuras piemēram visu laiku liekas, nezinu, kāpēc. Labi, paņemsim kaut ko citu, paņemsim, nezinu, ādas čips. Viņiem vajadzētu saturu, un viņi ir gatavi maksāt influenceri par to, ka viņi vienkārši uztaisa smuku saturu, bet viņi to neliek savā profilā.
Viņi vienkārši uztais priekš viņiem saturu. Okay, arī tāds prikols ir tagad. Tas ir kaut kāds tāds user-generated content, un nu, tas reiz, ir tas, kā to saucam. Tas vēl gudrāks nekā es influencer ziņā. Jo mēs arī no klientiem savācam atsauksmes, un tad mēs cenšamies dabūt piekrišanu, lai viņas drīkst nu, kaut kur pārpublicēt. Un jā, tad var ielikt mājaslapā, var ielikt kaut kādās reklāmās, un, tad cilvēks, jā, un cilvēks no malas jau redz pēc tam, kad nevis... Es stāstu, ka šī te ir laba lieta, bet re, kur Jānis un Anna stāsta, un tad kaut kā tas viss liekas nedaudz ticamāk. User-generated content, jā, pareizi tā taisnība. Tāds gudra, kā sauc, abreviācija, man liekas. Tas bija tie trīs vārdi, kaut kas tāds. Ok, viens jautājums, ko es uzdodu arī visiem, visiem viesiem, vai arī cenšos uzdot visiem viesiem, ir vai tu kaut kā investē arī savu naudu, vai pagaidām visas tavas investīcijas ir startups? Mans investments ir mans startups. Es zinu, ka es noteikti, man vispār sapnis nākotnē ir kļūt par privāto investoru. Kādreiz dzīvē es gribētu investēt dažādos riska uzņēmumos. Un tā mans, tādā jā, ziņā par riska uzņēmumos. Mhm. Nu, vai arī kaut kādos šitādos prīsīs startupos. Mm-hmm. Man tas, man liekas, būtu ritīgi incenti, jo man liekas, ka es labi lasu cilvēkus, tas redz saprast, būs vai nebūs. Bet tas tāds sapnis nākotnē. Es vienkārši manifestēju. Bet es godīgi neinvestēju. Tagad es esmu, nu, tā kā es esmu domājis par to, ka varbūt ir vērts tur, nu, vienkārši investēt kaut kādos tajos tipiskajos lielajos, kas ir tur... Indeks fondi vai... Nu, tā kā jā, ka vienkārši, ka tas nav riska, tas ir vienkārši tur to naudu. Bet es uzskatu, ka man tam vajag vairāk zināšanas. Es neesmu pietiekami tā kā zinoša tajā, un man tam vajadzētu veltīt laiku, lai es to visu labi saprastu. Šobrīd mana prioritāte ir mans bizness, un visu naudu es vienkārši investēju iekšā tajā biznesā. Mm-hmm. Tas ir tā kā investīcija manā pirmajā riska kapitāla. Tur teikt. Jā, jo tas arī interesanti, kad ir vairāk veidi, kā uz to skatīties, jo, teiksim, Es esmu stāstījis par tādu 50-30-20 likumu, kas tā kā sadala ienākumus pa kategorijām, ka tev vajadzētu pamatvajadzībām, vēlmēm, un tad trešā kategorija ir tā kā ieguldījumi / uzkrājumi labākajai nākotnē, un tā kategorija bieži arī ietver ienākumu celšanu, un pēc būtības, ja tu investē uzņēmumā, nu, kas ir savs uzņēmums, uzņēmējdarbība, tas ir nu, rītīgi augsts risks, bet tā kā liec to bet uz sevi, un nu, tur tas potenciāls ir nu, rītīgi milzīgs. Arī risks pazaudēt ir rītīgi milzīgs, bet tas ir tāds nu, kaut kas arī, ko es savā ziņā daru, jo man ļoti daudz sanāk ar reinvestēt atpakaļ uzņēmumā. Mm. Mēs arī kaut ko pelnam, protams, bet bieži vien ir tā, ka tu investē attīstībā, tur pārtaisīt mājas lapas, tur aģentūrai samaksāt un vēl kaut ko. Tad tā skaties, varētu jau šito dividendes izņemt. Es tev pilnīgi saprotu, jā. Tā kā, nu jā, man tādi vieni, vēl ko es uzskatu pagātnē investējusi, es uzskatu, ka investēt var arī savā labklājībā. Savā ja mēs ziņā. Runājam vispārīgi, tad, kad es, jā, kaut kādas divas gadus es noceļoju vienkārši, pateicoties tam, ka es tā pārceļojos, man negribas tagad ceļot kaut kādu laiku. Nu, man tiešām ir tāds, nu, es uzskatu, ka es kā jauna meitene paceļoju, tagad es varu fokusēties uz savu biznesu. Varbūt, ja es nebūtu to kārti izspēlēs, tad man tagad gribētos dalīties uz pusēm un kaut kur ceļot. Tā kā tā arī ir bija good investment. Mm, savā ziņā, man liekas, tev ir arī forši, es nezinu, vai paveicies ir īstais vārds, jo tu pie tā ļoti traki strādāji, bet, ka tev sanāca izdzīvot to posmu, ka tu vari tiešām, nu, tās pāris dienas mēnesī nu, tiešām ļoti nostrādāt, un tad pārējais laiks ir diezgan brīvs, jo daudz cilvēku dzīvo ar to, kā tādu tā kā sapņu dzīvi, uz kuriem viņi iet, bet ja tu to agrā jaunībā izbaudi, tad tā kā saproti, ka tā nav atbilde, un tāpat kaut kas ir jādara, un tad es pieņemu, ka ar pilnīgi citu motivāciju arī var mesties iekšā jaunās lietās. Jep. All right, un viens pēdējais jautājums, ko gan es uzdodu visiem, vai ir kāda viena grāmata, vai tas ir par biznesu vai uzņēmēju darbību, kas tev ir ļoti palikusi atmiņā, kas ir bijis tāds kā pagrieziena punkts dzīvē, vai varbūt vienkārši kaut kas, pēc kā izlasīšanas tev ir bijis tāds, nu, kaut tā, ka visi šito izlasītu?
Man īstenībā bija tā, ka es varu izstāstīt pat nelielu, kas man liekas smieklīgi. Man pirmo reizi man viens džeks ieteica to saucamo self-help grāmatu, kas bija 5 no rīta klubs. Mm-hmm. Jau, tā bija pirmā... Lasījis neesmu, bet dzirdu. Jā, tā bija Robin Sharma grāmata, tā bija pirmā grāmata, ko es izlasīju. Protams, kas tur pacēlos 5 no rīta, 2 dienas ar to arī visbeidzās, bet viņa īstenībā bija ļoti interesanta, tā kā vienkārši kāda viņa tā kā salīdzinoši, kas tur bija un kā. Un tad es sāku lasīt visas self-help grāmatas, un vienā brīdī es attapos, ka viņas visas ir vienādas. Tā kā viņas visas ir pilnīgi vienā. Tā kā es esmu uzlikusi boikotu self-help grāmatām, kontroversāli, bet es palikšu pie sava. Un ko es sāku darīt? Pagājuši gadu es, Bills Gates, katru ceturksni izliek savas 4 vai 5 mīļākās grāmatas, kas viņam ir. Un es darīju tā, ka katru Ziemassvētku, kas viņš lika tā kā pa visu gadu, kas ir viņa mīļākās 5 grāmatas bijušas, un ko viņš iesaka izlasīt. Un es katru Ziemassvētku sūtīju tās 5 grāmatas. Nu, es viņas ne visas izlasīju, bet es nu, tā kā daudz izlasīju. Un ir viena ļoti interesanta, kur es visiem ieteiktu izlasīt. Viņa saucās 1000 Brains. Un tā principā ir grāmata, kas skaidro, kā strādā mūsu smadzenes. Tā kā mūsu smadzenes, mūsu atmiņas viss ir balstīts tā kā uz pikseļiem, kā strādā neironi. Tā kā, protams, ka smadzenes tā ir tāda visneizpētītākā, vai ne? Lieta, sarežģītākā arī, jā. Jā, un tur viņš, tur bija tik daudz tie pētījumi, kā viena pētījums ir pārņemts, un tad nākamais ir pielas klāt, tā kā ļoti interesanti. Un man tas īstenībā daudz vairāk palīdzēja saprast, tā kā es domāju savā dzīvē, kā es uztveru lietas, un kā es varu neuztvert lietas, ja es negribu. Ļoti interesanta grāmata. Super, tā ļoti forša ideja, jo es nesen arī pabeidzu Ray Dalio Principles grāmatu, un viņš arī ir diezgan traki iegājis iekšā visā smadziņu zinātnes tēmā, un viņš teica, ka ļoti bieži cilvēki saka, nu, kad visādas domstarpības rodas no nepareizas komunikācijas, bet nepareizas komunikācija rodas no tā, ka tu nezini, kā ar to cilvēku komunicēt, jo tu nezini, kā viņam ir smadzenes saslēgtas, un tad tur ir dažādi cilvēku tipi, ar katru īstenībā vajag runāt citādāk. Viens ir burtisks cilvēks, cits ir konceptuāls cilvēks. Un, jā, absolūti. Tad 1000 Brains. 1000, bet tu atradi, ja? Nē, es pierakstīju. Ļoti laba tiešām grāmata. Tiešām ļoti interesanta. Forši. Iesaku. Ja cilvēki grib kaut ko vairāk par tevi uzzināt, kur viņiem tev pieskot, kur tu esi aktīvākā? Movie Evelīna Instagramā. Ok, nu, liels tev paldies, man liekas, bija super interesanta saruna, pats daudz iemācījos arī. Jā? Jā, visu ko, man aktuāla tēma. Sociālai tīkli? Jā, okay, super, paldies, tad jau paldies līdz nākamajai reizei, jā, čau.